lasot šovasar avīzi, es ieraudzīju vairākus tavus sponsors, respektīvi bobsleja sponsors. Zin kā, celtnieku kartels. Kartels, bildes. Arčers Binders. Man uzreiz, es satraukos, es ieraugu bildu, atceros pareizi uz bobiem. Arčers Binders. Tev nauda nebūs bobslejā. Klauši, nu, tiem džekiem tagad ir grūti laiki. Paldies, ka ir tie atbalsti. Jā, viņi ir. Paldies viņiem, noteikti. Es atkal uzskatu, ka viņiem taisni vajadzēja būt pirmajiem rindā konkursos, kur ceļu sporta būs, teiksim, pie vienādiem nosacījumiem. Jā, izšķirošam vajadzētu būt tam, kas ir 5 gadus vismaz atbalstījis sportu. Jā, taisnība. Vai jā. Ne? Jā, taisnība, pilnīgi droši. Bet viņi taču palīdz joprojām. Protams, ka palīdz. Okay. Protams, viņi ir zem lupas, bet turpina palīdzēt. Viņi ir īsti sporta fani, viņi sporta draugi jau. Nu, 11 gadus. Kaudzēm gadi. Kaudzēm gadi. Salasot tās drumsls, kas ir ap sportveida tagad pirmsezonā, ir skaidrs, ka nu, tik labi vēl nav bijis. Labi laiki. Nav nekādas vecās tačkas. Ja? Tātad runa par kamanām. Katram ir savs. Ja? Netiek dots par okam, kas mējies. Ja? Katram ir sava laba kamana. Pavasara iesaukums arī materializējies ir spēcīgi, vai ne? Pavasara iesaukums arī tiešām pārsteidzoši labs. Un tas arī bija, kas saka, iemesls... Iet pa to maksimumu piesaistīt Jānis Krastiņu, kurš arī piekrita, teiksim, uz daudzkārt neizdevīgākiem noteikumiem, nekā viņam piedāvāja citas valsts, nāk pie uz Latviju strādāt. Tāpat piesaistījām Jānu Ķipuru, kas strādā ar jaunatni. Tagad gatavojamies aktīvi braukā pa Siguldu un gatavojās olimpiskajām spēlēm, jaunatnes olimpiskajām spēlēm. Būtībā mēs saskatījām, ko mums bija 28 sportisti. Jā. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.